Valsts robežsardzes pārvaldes no visas Latvijas profesionālās sacensībās pārbauda savu iemaņu un zināšanu līmeni. Uzdevums saistīti ar dienesta ikdienas pienākumiem, izspēlējot gan bīstamas situācijas ar noziedznieku aizturēšanu, gan rutīnas darbu personu apliecinošu dokumentu pārbaudīšanā. Nu pat notikušajās 15. Sacensībās godalgotas vietas ieguva Valsts robežsardzes Daugavpils, Ventspils un Ludzes pārvaldes komandas. Plašāk Latgales reģionālā televīzija. Pilnveidojot profesionālās iemaņas un stiprinot zināšanas robežkontroles un imigrācijas kontroles jomā, robežsardzes pārvaldes komandas sacenšas norīkojuma sacensībās. Uz ātrumu un precizitāti veikti 12 dažādi mācību uzdevumi. Transporta līdzekļu pārbaude, mācību šaušana, tālāk ir notikuma vietas apskate, persona aizturēšana, pirmā medicīniskās palīdzības sniegšana, principā mācību uzdevumi, ar ko ikdienā robežsargi saskarās veicot dienesta pienākumus uz valsts robežas. Sacensībās piedalās 7 komandas pārstāvot robežsardzes pārvaldes no visas Latvijas kā arī koledžu. Lai arī katrai pārvaldei ir sava darba specifika atkarībā vai dienests veikts robežkontroles punktā uz zaļās vai jūras robežas vai arī aviācijas pārvaldē, sacensību uzdevumos apvienota visu šo nozaru specifika. Dalībniekiem jābūt daudzpusīgiem, jo tur ir gan jābūt fiziskai sagatavotībai, gan arī jābūt erudīcijai, lai gan katrs jau savā pārvaldē strādā kaut kādā citā jomā, kaut kādas lietas svešākas, grūtāk kaut kas vieglāk padodās. Pārbaudījumi interesanti, tīpaši ar mašīnu bija braukt šaušanā. Mums labi gāja, mēs palikām dalītāji pirmā vietā, bet laika intervāls mums liedza ieņemt pirmo mēs otrie. Robežsargiem jāspēj sekot līdzi un pielāgoties valsts robežas šķērsotāju pārkāpumiem un to taktikām. Šīs sacensības ļauj izspēlēt dažādas situācijas, turklāt apliecina viņu profesionālās zināšanas un parāda, kas būtu uzlabojams. Gan robežu pārkāpēji, teiksim, mēģina izdomāt jaunas metodes, kā, teiksim, šķērsot nelikumīgi valsts robežas, tāpat arī robežsargi attiecīgi jau plāno un organizē dienesta organizāciju, lai aizturētu jau robežu pārkāpējus gan robežu šķērsošanas vietās, gan uz zaļās robežas. Valsts robežsardzes 15. Norīkojuma sacensībās sīvā konkurencē labāko rezultātu uzrādīja Daugavpils pārvaldes komanda. Ilze Kišņenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.